Re! Viss ēters ir te! Šī gada Rīgas starptautiskā kinofestivāla programmā ir iekļauta irāņu režisoras Širinas Nešetas poētiskā komēdija Sapņu zeme. Galvenajā lomā viena no zināmākajām irāņu izcelsmes aktrisēm Šeila Vanda. Lomas atveido arī Metts Dilons, Izabella Rosselīni un britu aktieris Viljams Moslīs, kurš šajā stāstā ir dzejnieks. Tā ir par amerikāņu sapni, par tā pozitīvo un negatīvo pusi. Stāsts ir kā sarežģīts viņetis, un mana loma ir palīdzēt galvenajai varonai, Amerikas valdības ierēdnei, tās iziet. Esmu kā gars vai eņģelis, bet patiesībā dzejnieks. Plašu atpazīstamību Viljams Moslīs ieguva pirms vairāk nekā 15 gadiem, kad nospēlēja vienu no galvenajām lomām fantāzijas trilogijā Nārnijas hronika. Tā bija jaunās paaudzes kulta filma un arī pats aktieris starp Kopulas apokalipsi tagad un Džeimsa Bonda filmu ciklu, to ierindo savā kino top 3. Tādēļ, ka biju daļa no šīs filmas un tā bija manas karjeras sākums, tas ir brīnišķīgs stāsts. Tādēļ vienmēr ar to lepojos, tādēļ ar lielāko prieku to ierindoju savā top 3. Līdzīgi kā Sapņu zemē, arī šobrīd Moslīs filmējas kino, kurā atveido dzejnieku. Tā ir šausmu filma par Edgaru Alanu Po ar nosaukumu Raven's Hollow, ko varētu latviskot kā Kraukļa dobums. Stāsta pamatā ir dzejnieka dzīve. Pirms kļūšanas par dzejnieku viņš bija kareivis. Daudz cilvēku par to nemaz nezina. Viņš mācījās Vestpointā, kur ieguva augstvērtīgu militāro sagatavotību. Tomēr dažādu noslēpumainu apstākļu dēļ viņa dzīve mainījās. Un šis stāsts izceļ nelielas viņa vēstures detaļas, kas notika vai varētu notikt, kad viņš bija kareivis. Kā uzskata Moslīs, kaut arī gotiska šausmu filma, tā noteikti būs lielisks papildinājums tādam kino, kādu mūsdienu skatītājs gaida no tā veidotājiem. Filmu un to stāstu veidošanai ir divi mērķi. Viens ir izklaide, otrs – dalīties ar skatītāju. Varbūt tā ir kāda morāla, vai varbūt skatītājs kaut ko jaunu uzzina. Iespējams, tā ir jauna pieredze, kas var palīdzēt dzīvē. Bet, protams, filmām skatītāju ir jādara laimīgāku, jāieliek viņa dzīvē pauzi. Manuprāt, kino ir kā aizbēgšana uz dažām stundām no savas ikdienas dzīves. Stāsta par Edgaru Alanu Po filmēšanas process norit Latvijā, kinopilsētā Sinevīle, un šobrīd tuvojas noslēgumam. Plānots, ka šis darbs pie skatītājiem varētu nonākt nākamā gada pirmajā pusē. Jānis Lācis, Mārtiņš Šalmis, Latvijas televīzija.